Šodien redzēsim Gibraltāru, Eiropas tālāko dienvidu punktu. Iepazīsimies ar Gibraltāru klints saimniekiem un trauksimies no kalna ar bobsleja priekšteci – toboganu. Atstājusi Spānijas pilsētu La Coruņu, jahta Milda devās uz dienvidiem. 600 jūdžu burājuma apkārt Iberijas pussalai un sasniegts Eiropas tālākais punkts – Gibraltārs. No šejienes Āfriku var redzēt ar neapbruņotu aci. Lielbritānijai piederošais Gibraltārs atrodas ģeogrāfiski interesantā vietā – Vidusjūras un Atlantijas okeāna krustcelēs. Aptuveni 5 km garās un 1 km platās teritorijas lielāko daļu aizņem milzīga stāva kaļķakmens klints. Tā veido īpatnēju un pasaulē atpazīstamu siluetu. Senajiem grieķiem tas bija viens no leģendārajiem Hērakla stabiem, bet romiešiem – galējā pasaules robeža, aiz kuras vairs nav ko meklēt. Mauriem gan tas nozīmē tikai sākumu iekarojumiem. Mūsu ēras 711. Gadā berberu kara vadonis Tariks ibn Ziets klinti iekaroja un devatai vārdu Džabal Tari, jeb Tarika kalns. Tā cēlies modernais nosaukums – Gibraltārs. Cīņas par to, kam piederēs šī strateģiski nozīmīgā teritorija, ir bijušas ilgas un sīvas. Līdz pat 15. Gadsimta vidum Gibraltārs piederēja Mauriem. 1501. Gadā tas nonāca Spānijas pārvaldībā, bet gadsimtu vēlāk Gibraltāru ieguva Briti. Lai gan 1967. Gada referendumā Gibraltārieši izvēlējās palikt Lielbritānijas pakļautībā, Spānija turpina sarunas par iespējamo varas dalīšanu. Gibraltārs ir ļoti laba vieta, kur piestāt jahtai, kurai priekšā garš ceļš. Var nopirkt dīzeļdegvielu bez nodokļiem, un tā maksā tikai 25 centi literā. Tāpēc jahtklubs ir pārpildīts. Milda ar savu 50 tonu lielo svaru un 21 metru garo korpusu starp galvenajām bagātnieku motoru jahtām izskatās liela un neveikla. Komanda izmantoja visus iespējamos līdzekļus, lai neapdraudētu pārējās jahtas. Ar fenderiem, ko redzat mūsu rokās, amortizējām puņošanos starp divām angļu motoru jahtām. Viss beidzās labi un jau pēc stundas stāvējām klubā. Gibraltāra lidosta atrodas blakus Spānijas robežai un galvenais ceļš starp abām valstīm iet pāri lidmašīnu skrejceļiem. Kad vien kāda lidmašīna piezemējas vai paceļas gaisā, mašīnām jāgaida, tāpat kā pie dzelzceļa. Interesanti arī tas, ka skrejceļš ticis pagarināts otrā pasaules kara laikā uzbarot jūrā platu molu. Gibraltārā atrodas arī Trafalgaras kapsēta,
Tā gan iesvētīta 7 gadus pirms slavenās 1805. Gada kaujas, kurā britu flote Horācija Nelsone vadībā uzveica skaitliski lielāko franču-spāņu floti, liekot Napoleonam atteikties no plāna iekarot Angliju. Kaut arī kapsētas nosaukums ļauj domāt, ka tajā apglabāti Trafalgaras kaujā bojā gājušie jūrnieki, patiesībā šeit tādi ir tikai divi. Admirāli Nelsone pārveda dzimtenē, bet pārējie dus jūrā. Gibraltāra klints jau kļuvusi par fortifikācijas pieminekli. Tajā ir vairāk nekā 50 kilometru mākslīgi veidotu alu un simtiem šaujam lūku, ko dažādos karos Angļi izmantojuši pretinieku atvairīšanai. 18. Gadsimta beigās Spānijas un Francijas armija aplenca Gibraltāru, bet Angļu garnizons 4 gadus turējās pretim pārspēkam un saglabāja savas pozīcijas neizkustinātas. No šīs vēstures epizodes radies salīdzinājums drošs kā Gibraltāra klints. Gibraltārā var iegādāties ne tikai lētu degvielu, bet arī samērā lētas juvelieru strādājumus, parfumēriju un alkoholu. Stiprinātie dzērieni patiešām tiek reklamēti uz katra stūra un to cena ir fantastiski zema. Taisnība brīnums, bet salas apmeklējuma laikā neredzēja neviena strēpuļojuša cilvēka. Mēs arī nekritām pārmērībās, jo mūsu noliktavās jau atradās šķidrā valūta no Latvijas. Un kā mēs zinājām, pārmērīgs alkohola daudzums rada problēmas ne tikai veselībai, bet arī muitai. Jau Ķīlē uzsāk tradīciju krītis doties sportiskā skrējienā. Arī Gibraltārs nebija izņēmums. Kad bija apskrējis apkārt visai teritorijai, mani vilināja 426 metrus augstā klints. Agrā rīta stundā devos to iekarot. Pašā galotnē ieraudzīja diezgan nepievilcīgu ainu, izmētāts banānu mizas un konfešu papīri. Pēc brīža parādījās arī vaininieki – pērtiķi. To izskats bija visai draudīgs un drīz vien ātrā solī atstāja klinta saimnieku teritoriju. Nolēm atgriezties kopā ar komandas biedriem dienas vidū. Šoreiz izmantojām funikulēru – kalnu dzelzceļu. Pērtiķi bija kļuvuši pavisam mīlīgi. Pēc gida lūguma tie paklausīgi rāpās plecos turistiem, kas viņus dāsni baroja saldumiem. Nu man kļuva skaidrs, kāpēc te mētājas ne tikai banāna mizas, bet arī daudz konfešu papīrīšu. Sena leģenda vēst. Kamēr vien bezēsts pērtiķi dzīvos Gibraltārā, šeit valdīs Angļi. Ekskursija klints iekšpusē ļauj iepazīties ar Gibraltāra vēsturi, sākot jau no ledus laikmeta. Te atrodas miljoniem gadu vecas stalaktītiem un stalagmītiem rotātas salas. Vairāk nekā 300 metru zem jūras līmeņa ir svētā Maikla ala, viena no Eiropas iespaidīgākajām dabiskajām grotām. Ilgu laiku domāju, ka tas ir bezdibenis, un tā radās stāsts par apakšzemes eju, kas savienojusi Gibraltāra klinti ar Āfrikas kontinentu. Savulaik tieši pa to šeit esot ieradušies tagadējie klints iemītnieki Bezastes pērtiķi. Alās bieži viesojas arheologu un speleologu grupas no visas pasaules. Neseni pētījumi liecina par to, ka Gibraltārs iespējams bijis neandertālis cilvēka pēdējais bastions, pirms tas pazuda no zemes virsas. Interesanti, ka 8 gadus pirms tika atrastas pirmatnējā cilvēka galvaskauss Neandertāles ielajā netālu no Diseldorfas Vācijā. Tāds jau bija nejauši uziets Gibraltārā. Ja zinātnieki šim atklājumam būtu pievērsuši atbilstošu uzmanību nedaudz ātrāk, šodien mēs runātu nevis par Neandertāles, bet gan par Gibraltāru cilvēku, turklāt sieviešu dzimuma. Klinti izbūvēta arī moderna koncertzāle. Mums nebija izdevības pārbaudīt skaņas kvalitāti, taču skats bija iespaidīgs. Tik pats, cik skats no kalna virsotnes. Iedomājieties, vienā pusē Eiropa, otrā Āfrika.
Gibraltārā mums pievienojas komandas pamatsastāvvīrs, bocmans un mehānics Aldis Kaļķis. Viņš atveda avīzes, sūtījumus no mājniekiem un dažas ļoti svarīgas rezerves daļas. Aldis uzreiz ķērās pie darba mašīna rūmē. Izjaucot Zenskrūs piekaru, atklājās, ka Krievijā ražotā gūtņa lodīte sadalījušās gabalos. Kaut gan gūtnes mums bija kalpojis tikai pāris mēneši, bijām spiesti to nomainīt. Tā bija tās skaņa. Tostarp otrs mūsu biedrs Aigars atvadījās, lai dotos atpakaļ uz Latviju. No Gibraltāra tālāk devāmies uz Madeiras arhipelāgu. Ja daļa komandas iepriekš bija budājuši apkārt Eiropai, aiz Gibraltāra mums visiem sākās Terra Incognita. Visapkārt tikai okeāns. Drīzumā apmeklēsim Madeiru, salu Atlantijas okeānā, kur var nobaudīt saldus vīnus un skatīties uz romantiskām ainavām. Tur brauksim ar bobsleju priekšnieces tobogānu un izbaudīsim darbu banānu plantācijā. Tūlīt redzēsiet Madeiru, skaisto Atlantijas okeāna salu. Tur brauksim ar bobsleju priekšnieces tobogānu un izbaudīsim darbu banānu plantācijā. Ceļojuma 44. Dienā jahta Milda sasniedza Madeiras galvaspilsētu Funšalu. Bija noietas 612 jūras jūdzes un aiz muguras atstāts Eiropas kontinents. Var pa treps ir kreisā pusē. Bet pa kreisā pa kreisā pusē. Šitā var iekāp. Izmetām ankuru. Ankura ķēdē, ka tā izlaist jābūt vismaz 3 dziļumu garumā. Tas nozīmē, ja vietā, kur stāv jahta ir 7 metrus dziļš, jāizlaiž vismaz 21 metru garu ankuru ķēdi. Tad jāpagaida, līdz tā nostiepjas un notur jahtu. 20 ir iekšā. Vēl 5. Ok, nostiepjas. Madeiras arhipelāgs ir Portugāles Republikas autonomais reģions, kas atrodas Ziemeļatlantijas okeānā netālu no Āfrikas ziemeļrietumu krasta. Arhipelāgā ietilpst divas apdzīvotas salas – Madeira un Porto Santo – un divas neapdzīvotu akmens veidojumu grupas. Madeira ir 737 kvadrātkilometrus liela, bet Porto Santo – 42. Porto Santo ir arī sala, kur savulaik, dažus gadus pirms savām slavenajām ekspedīcijām, dzīvojis Kristofors Kolumbs. Lai gan Madeiras atklājēja gods piešķirts 15. Gadsimta Portugāļu jūras braucējiem, jau romiešu rakstos atrodams piezīmes par purpura salām, kuru ģeogrāfiskais apraksts atbilst arhipelāgam. Zināms, ka 14. Gadsimta vidū salas bija iezīmētas genujiešu kartēs, tāpat kluži kā ar Amerikas atklāšanu vēl sen pirms Kristofora Kolumba ierašanās turesot bijuši vikingi.
Drīz pēc salu pasludināšanas par savām, Portugāļi tajās izveidoja cukura plantācijas. Tās vēlāk kā paraugu izmantoja portugāļu kolonizatori Amerikā. 15. un 16. Gadsimtā cukura tirdzniecība padarīja Funšalu par vienu no pasaules nozīmīgākajām ostām. Šajā laikā Madeira piedzīvoja ne tikai ekonomikas, bet arī kultūras uzplaukumu. Par naudu, ko ienesa baltā zelta tirdzniecība, tika celtas baznīcas un pilis, tās piepildīja ar mākslas darbiem, kurus ievedi no visas Eiropas, bieži par tiem maksāja ar cukuru. Madeira ir slavena ar tās daiļamatnieku izstrādājumiem, skaistiem izšuvumiem, sākot no kabatas lakatiņiem un beidzot ar gobelēniem, un dažāda lieluma un formas klūdziņa pinumiem. Tomēr Madeiras tradicionālo preču eksportu kavē tās īpatnējā teritoriālā situācija, un salinieku galvenais ienākuma avots ir turismas. Maigā klimata un lielisko pludmaļu dēļ jau 19. Gadsimta otrajā pusē Madeira kļuva par iecienītu bagāto eiropiešu ziemas kūrortu, tomēr saukt par okeāna pērli. Peldvietas šeit iekārtotas dabīgos, vulkāniskas izcelsmes baseinos. Turistiem piedāvā viesoties skaistumu un veselības tempļos, kur sevi lutināt ar masāžām, ūdens vingrošanu, halasoterapiju un daudzām citām miesas un gara baudām. Kad 1419. Gadā salā ieradās portugāļu jūrnieki, viņi tai deva vārdu Madeira, kas portugāļu valodā nozīmē koks. Saliniekiem rūpa vides saglabāšana. 1982. Gadā reģionālā valdība pasludināja 2/3 salas par dabas rezervātu. Nevelti, jo te atrodas mežs, kas radies terciārajā periodā, un tā tad ir senāks par cilvēci. Tas ir viens no lielākajiem un labāk saglabātajiem šāda veida mežiem pasaulē un iekļauts UNESCO kultūras mantojuma sarakstā. Madeirieši ir dievbijīga tauta. Katoļu baznīcai šeit ir milzīga ietekme. Viena no savdabīgākajām vietējo reliģiozitātes izpausmēm ir biežie svētki. Piemēram, jūnijā vien ir trīs svinības par godu baznīcas svētajiem. Salas apmeklējuma laikā tikām aizvest uz ciematu, salas iekšienē, kur notika svētki par godu ciematu patronā. Pasākums gan vairāk atgādināja jauniešu ballīti, kaut gan nevar noliekt, ka svinībās piedalījās visas paudzes. Sākot ar vecmāmiņām, beidzot ar mazuļiem, ko mammas aizmiguši turēt klēpī. Otrajā rītā izmēģinājām pilsētas lepnumu – tobogan. Tās ir divvietīgas koka kamanas ar pītiem sēdekļiem, ko stumja stūrē leja pa stāvajām un šaurējām iliņām divi vadītāji. Viņa formstarps, balts apģērbs un salma cepura nav mainījies jau kopš 19. Gadsimta vidus, kad šo transporta līdzekli sāk izmantot bagāto Funšals vilu rajona iedzīvotāju pārvešanai lejā uz pilsētas centru. Šodien tā ir turisti iecienīta atrakcija. Ceļojums ir 2 km garš un ilgst apmēram 10 minūtes. Klientiem tiek sagādāts sas izjūtas, jo ātrums var sasniegt līdz pat 50 km/h. Turklāt līdzās pārvietojas arī vieglās un smagās automašīnas. Dažbrīd paliek neumulīgi, jo ragavas līdz šķērsām. Brauciens ar tobogan maksā dārgi,
bet visvairāk uztrauc tas, kas turētā iepriekšējā vakarā bija aizsvinējušies un nedaudz oda pēc alkohola. Kad 17. Gadsimtā cukura tirdzniecības jomā Madeiru izkonkurēja Brazīlija, par svarīgu nozari kļuva vīna ražošana. Lai vīnu varētu saglabāt, vedot uz kontinentiem vai pāri okeānam, tam pievienoja vīna spirtu. Ilgajā ceļā pa karstajiem platuma grādiem vīns uzsila pat līdz 50 grādu temperatūrai un tādējādi ieguva teicamu aromātu un garšu. Tā radās slavenie Madeiras aperitīvu un deserta vīni, kas pazīstami visā pasaulē. Mūsdienās gan vairs neviens speciāli ar kuģiem pa tropiem vīnu nevedā, jo tas būtu pārāk dārgi. Tā vietā fermentācijas periodā mucis tur vajadzīgajā siltumā. Madeiras zīmuls ir tās vīni. Šo nektāru savulaik ir cildinājuši gan dzejnieki, gan kareļi. Tagad to dara tūrisma ceļveži. Tie iesaka apmeklēt Madeiru septembrī, kad salā svin vīnogu ražas novākšanas svētkus un norit ikgadējais vīna festivāls. Jāpiebilst, ka pēdējā laikā gauma ir mainījusies un stipro saldo deserta vīnu pieprasījums ir stipri sarucis, tāpēc Madeiras vīndari pievērsušies sauso vīnu ražošanai. Apmeklējām vīnu muzeju, kur plauktos redzējām pat pāris gadsimtus vecs vīnu pudeles. Iecienīta atracība – pērc vīnu no gada, kurā pats esi dzimis. Raksturīgi iezīme – jo vecāks vīns, jo dārgāk maksā. Nekādas vienlīdzības un solidaritātes ar sirmgaujiem. Pēc vīnu muzeja apmeklējuma sazinājāmies ar jahtu. Varam braukt kādam pakaļ no jums, lai dotos tālāk, vai arī varam braukt tālāk paši, kāds ir idejas? Brauciet tālāk paši, mums tu darbi. Nolēmam, ja jau uz jahtas darbu risinās savā nodabā, tad arī mums ir jāiegūt savu artavu. Devāmies uz banānu plantāciju, cerot, ka varēsim par vēderu tiesu tur pastrādāt. Plantācijas saimnieks bija pretim nākošs un deva mums pilnīgi rīcības brīvību. Varējām izmēģināt, kāda fiziskā slodze bija jāiztur banānu plantācijā strādājošiem vergiem. Runas garas, darbs īs. Pie darba un aiziet! Madeiras salas klimats ir pieskaņots tās nevienmērīgajam reljefam. Tas ir iespaidojis zemkopību, to dažādojot. Viena no Madeiras ainavas raksturīgākajām iezīmēm ir tieši dažādība. Augstienēs tiek audzētas vīģes, vīnogas un labība, dziļi ielajās ķirši, ābeles un plūmes, bet kalnu nogāzēs augu banāni. Tos var redzēt visapkārt salai. Banāni ir Madeirā jau no 16. Gadsimta. Kaut gan to šķirnis laika gaitā ir mainījušās. 19. Gadsimta vidū sāk audzēt punduru banānus, ko šodien varat nogaršot tikai Madeirā vai citos Portugāles reģionos. Eiropas tirgos Madeiras banānus neatradīsiet, jo to izmērs neatbilst Eiropas Savienības standartiem. Arī konkurēt ar Dienvidamerikas lielākajiem un lētākajiem banāniem tie nevar. Toties salas viesēd, punduru banānus slavēdami. Obrigada. Então dá umas moedinhas. Então obrigada. Não tem moedinhas. Já é bastante. Podia. Pēc pāris stundām saņemam 2-3 banāņu ķekars, paldies portugāļu valodā un dažas naudiņas. Nu, beidzot varam uzdzīvot. Izgājusi no Funšalas ostas, Milda burāja uz 1213 jūras jūdžu attālajām Zaļā Raga salām, jeb Cabo Verde. Nākamajā sērijā redzēsim, kā noķeram savu pirmo lomu – zelta zivtiņu. Viesosimies Zaļā Raga salās, kur dzimusi un augu slavenā dziedātāja Cezārija Bor,
un šķērsojot ekvatoru piedzīvosim ziemu 2 stundu garumā.